Šodien bērnu pilsētiņā liela rosība. Vīri labo iekārtas, bet bērni jau draiskuļo saulītē. Komunālās pārvaldes rūpes par bērnu pilsētiņām un bērnu rotaļlaukumiem Ventspilī ir apbrīnojamas. Šeit var ļoti labi redzēt šis te elements. Jā, viss bija gadu gaitā nodilis. Koku dēļ bija izlaust ārā no stiprinājumiem. Un tās ir visas ir oriģinālās detaļas no firmas Hāks, zviedru firmas. Kuras tiek ik gadu, teiksim, apsekojot, tiek pasūtīts, iepirkums tiek taisīts. Bērnu pilsētiņa kreisajā krastā ir būvēta 2000. Gadā un nolieto to intensīvi. Bērniem te patīk. Pārventā iekārtas fantāzijas parkā ir no plastmasas, bet arī tās ļoti labi kalpo. Tomēr detaļas jāmaina katru gadu. Šūpolēm tiek kustīgi elementi, kas regulāri kustās priekšu atpakaļ un tās vairāk tās būtiskākās lietas. Sēdam krēsliņi, kas sanāk bērniem, saucamie pamperi, tie regulāri arī tiek nolietoti un atspere, jā, tie ir pašas atsperes, tiek mainītas un nu, daudz visādi sīkumiņi. Ik gadu mēs veicam iepirkumu un tiek piegādāts katru pavasaru pirms sezonas uzsākšanās, tiek piegādāts smilts, kur ir izveidojušās bedres un tā tālāk. Dažreiz. Kādu reizi tiek šis tas tīšām apzināti bojāts, lausts, apkrāsots, apzīmēts. To apzīmēšana ir, jā, kad tas ir ļoti bieži. Šodien visās smilšu kastēs Ventspils pilsētā bērniem tiek atvestas svaigas smiltis. Arī abās bērnu pilsētiņās un iekšpagalmos. Bet apbrīnojams ir komunālās pārvaldes saimniecības apjoms. Mazajiem objektiem, kas jāpārskata, tiek krāsots, naglots un mainīts. Reizēm ar vieglu kustību nodarītie bojājumi, lai komunālās pārvaldes vīriem objektus atjaunot pat brīvdienās. Viens dēlīts ir nolausts. Tīšām kāds ir nolausts viņu. Nu, tad jābrauc, jāskatās, jāsarunā, jāpiedzina izmērs, tas jānomaina, jānokrāso, jābrauc, jāuzstāda. Tas viss prasa laiku, darbu. Un tie sīkumiņi. Ir ļoti bieži, kad vecāki pienāk klāt un izsaka, teiksim, kaut kur kādai rotaļiekārtai, kāds dēlis ir nolūzis vai kaut kāda asa maliņa, un tad arī mēs novēršam to nekavējoties. Bet lai, piemēram, bērnu pilsētiņā būtu droši, rotaļu elementi tiek uzraudzīti, tiek jautāts pašiem bērniem un bērnu vecākiem. Šeit, piemēram, jūs redzat kastīti vēstulēm, kur var iemest norādes uz nepilnībām. Ir mums arī tā, kad mēs sezonas laikā katru, teiksim, otro, trešo nedēļu arī sarunājam kāds bērns, teiksim, tepat no pilsētiņas vides, lai iziet cauri tīri un varbūt, nu, lai izvērtē, vai tur nav kādas šūs, plīsumi vai ass, brūts vai kaut kas tāds, kur var savainoties bērni. Bet pavasarī visu bērnu pilsētiņas aprīkojumu rūpīgi nomazgā. Ir tāds šķidrums, jā, antigrafitī noņemšanas šķidrums, speciāls, un tad arī uzpūšot, teiksim, uz apzīmējumu, viņu ļoti, ļoti elementāri ātri var noņemt nost. Uzpūšam šķidrumiņu uz apzīmējumu un notīram lupatiņu smuki nost. Tas ir uz tādām plasmas detaļām, uz metāli, uz koka ir grūtāk, jo koks iesūts iekšā to. Apzīmējumu. Un tas nesen jūs esat sākuši tādu lietot? Tas ir, varētu teikt, ka šogad jā, tā pilnvērtīgi. Viss trūbas tiek izmazgātas gan no iekšpuses, gan no ārpuses, nomazgātas, lai viņas ir tīras. Jo gadu gaitā viņas jau tomēr paliek, nu, pa to sezonu nolietojas, paliek netīras un bērni šļūdz. Ar kādām būtu šļūtenēm, jā? Jā, speciāli ar tehniku, ar silto ūdeni. Jo ar silto ūdeni var nomazgāt visas netīrums ļoti labi no trūbām, no iekšpuses, kas ir uzkrājušies. Tas tiek darīts ik gadu. Tur ir diezgan plaši tā iekārta, ja nojauc nost, lai to konkrēto detaļu varētu nomainīt. Un tas ir diezgan liels laikietilpīgs darba laiks cilvēkiem, kas to dara. Arī mēdz šie te rokturi gadu gaitā, teiksim, lietas, vējš, sniegs un sals ietekmē saplaisā. Mēdz arī tīšām viņus tur kaut kādā veidā bojāt, tur iezāģēt vai tiek mainīts gan šie, gan sēda virsmas. Šīs te virsmas, kurā kājām kāp virsu, arī
gadu gaitā saplaisā, nolietojā, sāk sadrupt, tad mēs šīs arī nomainām. Šī gan ir pagājušo gadu mainīta. Ne tikai, teiksim, darbdienās notiek šie labošanas darbi. Bieži vien ir brīvdienās, sestdienās, svētdienās, svētku dienās, kad ir kaut kas salausts, kas izteidzami jāatjauno. Teiksim, šī gadījumā arī bērnu pilsētiņa ir bijis tā, kad grīdas, pa kuru staigā bērni, ja, teiksim, nu, ir kaut kas, kad ir bijis kāds dēls ilūzis, nu, viņš ir bīstams. Tad arī mēs brīvdienās organizējam darbus un nekavēties brauc un remontē un tais, jo, nu, nevar stāvēt. Bīstam nevar stāvēt. Protams, šobrīd krāsošanas darbus ārā apstākļos nevar veikt, nu, tā temperatūra ir pa zēmu. Mazliet jāpagaida, lai siltāks laiks, tad mēs arī ārā darbus varēs krāsot, kas ir. Bet to, ko mēs varam demontēt un aizvest uz telpām, to mēs telpās arī nokrāsojam, saremontējam, nomainām un tā tālāk. Un pat apsargam, kas sezonas laikā strādā bērnu pilsētiņā, līgumā ir ierakstīts – konstatēt bojājumus un sekot, lai atbilstoši vecuma grupas spēlētos savam vecumam atbilstošās iekārtās.